Trīs dienas pirms stacionāro fotoradaru izvietošanas beigu termiņa jēzga ap tiem sasniegus kulmināciju. Rīgā ar krāsu sabojāt jau divi no septiņiem uzstādītajiem radaru ietvariem, bet pierīgā daudzus plānotos radarus neredzēsim vēl ilgi. Būvvaldības pēdējā brīdī saskaņošanai tiek nesti projekti, bet iedzīvotāji, caur kuru zemi plānots rakt elektrības piegādes kabeļus, saka tiem kategorisku nē. Līdz ar to projekts būvvaldes atļauju neiegūs nekad un no Ķekavas ziņo Aikinca. Vienam no stacionārajiem fotoradariem Ķekavas novadā bija jāatrodas šeit, pie mājām Priedes. Tajā ir 12 dzīvokļi, un sev par lielu pārsteigumu radaru izvietotāji uzzināja, ka gandrīz neviens no dzīvokļu īpašniekiem nav gatavs dot savu akceptu radaru izvietošanai. Saņēmuši viena dzīvokļa īpašnieka noraidījumu, pie pārējo durvīm radaru licēji pat nav zvanījuši, bet arī tajos viņi saņēmtu kategorisku nē. Tā ir privāta īpašums un es esmu pretī, es uzreiz pasaku. Bet vai kāds ir nācis jau lūdzis to atļauju? Nē, pie manīm neviens nav nācis. Vienkārši nav nācis. Kāpēc jūs esat pret tiem stacionārajiem radariem? Tāpēc es pats autovadītājs. Būvvaldē šobrīd apritē ir otrs projekts, bet vadītāji apšauba, ka kaut viens no trim plānotajiem radariem tiešām pirmdien sāks bildēt ātruma pārkāpējus. Pagaidām vēl neviens. Pirmais ir noraidīts no īpašniekiem, otrais mums ir skaņošanā. Ja būs viss veiksmīgi un viss būs kārtībā, tad mēs iespējams līdz dienas beigām būsim saskaņojuši šo projektu. Bet tad viņiem, lai viņiem veicās arī ar botļaus izņemšanu. Un trešais vēl mums nav iesniegts. Speciālisti parakstījušies martā. Tad kur viņi bija ātrāk? Tad kāpēc netika šis projekts nest uz būvvaldi izskatīšanai? Rādot projektu, uz kura jau no marta pamazām virknējas zīmogi saskaņots, vadītāja stāsta, ka visu termiņu nokavēšanu noteikti ir pašu projektu iesniedzēju vaina. Tā ir neizdarība projektētājiem vai pasūtītājiem, jo mūsu pašvaldība ir ar šo projektu jau ar šiem pasūtītājiem jau strādājuši. Viņi ir jau janvārī vērsušies pie mums un prasījuši tehniskos noteikumus projekta saskaņošanas kārtību. Mēs jau janvārī ar vēstuli viņus esam informējuši. Tātad faktiski viņi jau no janvāra strādā pie šī projekta. Un projekta apjoms nav tik liels, lai to 5 mēnešos nevarētu veikt noteiktajā termiņā. Līdzīgi ir arī Mārupes novadā. No diviem stacionārajiem radariem būvvaldes akceptu saņēmis viens. Otra projektu jauns centīgs darbinieks saskaņošanai atnesis vakar. Ienes šo te projektu būvvaldē un lūdzu uzreiz viņu saskaņot. Un tad, kad būvvalda atsakās, jo būvvalda tā nestrādā, ka viņu uzreiz nepārbaudot, projekts neskaņo, atsakās to uzreiz darīt, tad ir tāds aizvainojums. Uzreiz tiek izteicis, ka bet jūs nesaprotiet, ka mums ir problēmas ar termiņiem un mēs nevarēsim iekļauties. Un tāpēc lūdzu saskaņot uzreiz, varbūt arī būvvaldei var uzreiz izdot. Un tas cenātāk, ka bišķi tāds domstarpības. Tāda kā ņērkstēšana, lūkšanās par to un tāds apvainojums ceļā. Būvvaldes vadītāji atgādina, ka stacionārais radars nav tikai pelēka kasta ceļa malā, bet elektriska ierīce, kuras kabeļi neret iet caur vairāku privātīpašnieku zemei, jo elektrības padeves vieta ir tālu. Bet burkānu dobi virs kabeļa veidot nevarēs nekad. Nevajadzētu koncentrēties to, ka tagad nu, visa tauta ir pietiekus kā radariem. Es domāju, ka tas gluži tā nav, ja, bet īpašnieki faktiski, nu, viņi, ja viņiem ar likumu nav noteikti apgrūtinājumi, ja, tad viņi nav jau arī īpaši interesēti kaut kādas jaunas apgrūtinājumas uzņemties uz savu īpašumu. Jo... Tas ņem papildus ieropšo pašu saimniecisko darbību. Vai jūs atzīstat arī savas kļūdas un savu vainu, piemēram, saskaņošanas procesā, jo būvvaldēs saka, ka tas ir nokavēti, dokumenti tiek nesti negatavi? Nu, es domāju, ka uzņēmumam tieši tāpat kā arī būvvaldēm, varbūt šis ir šāda veida pirmais projekts. Un varbūt cilvēcīgas kļūdas vai nezināšana līdz ar to, tad ir iespējams, ka pastāv situācija, ka kaut kas nav paredzēts iepriekš. Bet, teiksim, to nevarēja visu darīt ātrāk, jo tas datums jau bija zināms, tad pēdējā brīdī nest kaut ko saskaņot. Un... Nu, kā jau es teicu, mēs varam mācīties tikai no savām kļūdām. Tikmēr divu stacionāro radaru ietvari, kas uzstādīti Rīgā, jau cietuši. Viens radars sabojāts uz dienvidu tilta, bet visticamāk šonakt ar melnu krāsu nopūsts stacionārā fotoradara stikls uz salu tiltu pie Zaķu salas. Uzņēmums par notikušo vērsies policijā un lūdz atsaukties notikušā liecinieku solot finansiālu atlīdzību, taču visticamāk tādu nebūs. Tikmēr Rīgā saņemtas vēl divas būvatļaujas un visticamāk līdz pirmdienai kopā būs uzstādīti 10 stacionārie radari. Aikins, Valters Blūms, Latvijas televīzija.